kapao za srezat. Mislim, deo 6. Ja ono je Project Ogre. Project Ogre 9. Više razdje atmistisko oranđe osuvanje. Više razdje atlijelsko reklam. Šis ir motels grīva. Jā. Nē, es tur nekad bijis. Trši vien galīgi draņas. Tad mēs nogriezīsimies un aizbrauksim uz Ogres salu. Es ceru, ka jūs mani dzirdat. Kā nekā fonā ir daudz mašīnas pārvietojas ar velosipēdu. Un atvainojos par to, ka nebūs dižākā kvalitāte. Jo es neesmu spējīgs braucīt riteni. Lietot savu galveno filmējumu Rīgas, tāpēc tiek lietots tas pats filmējumu Rīgas. Tas bija pirmajā Project Ogre. Fonā man skan mūzika. Jā. Un tātad lūdzu par šajiem lejām. Un uz Ogres salu. Šī te ir Daugava, jā? Daugava. Un lejā. Fully speed ahead. Vajadzēja kaut kāds elektrības tornis upsvidū. Vēl lapas. Tālāk aizīm pēc lampīšu kaut kāda čūra putra. Pretīnā kome. Viņu mēs nefilmēsim. Tālumā skaisti meži. These guys. Rise, man. Es neskatīšos, neskatos, ko es pašlaik filmēju. Te ir. Viskas tev un akmenis. Tad mēs piebrauksim tuvāk. Viņš ir labāk saskatīt. Šajos mežos un pļavās melnais kādreiz ir filmējis vidusskolas video par senajiem senajiem romiešiem un eģiptiešiem. Lūk. Piemiņas. Piemiņas akmens latviešu strelniekiem. Brīvības cīņās. Viskas tu. Labāk tomēr akmens. Turpinam doties gas Daugavas skaistajiem kraštiem. Šis ceļums būs diezgan garš, tāpēc saturieties. Fasim apjauš seatbelts! Koki! Es zinu, šeit nav sveši daudz interesanti, ko redzēt. Bet es ceru, ka mans gids stāstījums jums patiks. Un tas aizvietos varbūt ne to ideālo kvalitāti. Gan es iesāku ar šādu ceļojumu. Tāpēc, ka tāpēc, ka tā ir kārtējā vienkārši... Man ir jāuzties jauns video. Ko lai taisa? Es neesmu mājās. Pēdējām visām spēlītēm, kurām es izmēģinām, bija stūbais gļuks. Kad ekrāns ir melns. Ar balts, skaņi ir, bet bildi nav. Cim redzot, programma nav sevišķi labi, jāmēģina atrast kādu labāku. Un... Lūk, tieši šajā vietā es toreiz filmēju šo video, es lieliski atceros. Toreiz vēl bija jauks kadrs. Mēs filmējam. Jā. Tur tālumā ir viesnīca. Mēs filmējam un nobrauc garām ritenis. Un līdz ar to filmā bija ritenis senās Grieķijas laikā. Romas. Mums ritenis izdod viņš senas skaņas. Bet visumā, ka skan mūzika, ja mums man runāšana liekas garlaicīga, vai arī sakristu nerviem manas rieķeņa skaņas, droši vien mūzika ir līdzvērtīgā skaļumā. Jā,
Es esmu pietuvījušies vietai, kur es esmu kādreiz ārdījies vienu Misteru Čiekuru. Jā, lūk, skatieties. Šeit atkal es kādreiz esmu makšķerējis ar īstu brīdžu, ka ja tu katru gadu nolaiž ūdeni, tad tā pašu var pieiet un pamakšķerēt. Tur tālumā var redzēt veikalu, ar kur mēs droši vien brauksim. Lai arī es nezinu, varbūt arī nebrauksim, jo tad mums sanāks mēs riņķi. Riņķi tikai no viņas sanāk mēs. Vēl viskestes. Tas gan nav sevišķi interesanti. Lūk vēl potniņi. Nezinu, viņš manā kamerā varēja saskatīt. Vārniņas. Vārniņas, nezinu, pēc kāds vešo. Būt jauna recepti gan jau. Viņa no viens vārns nē. Wow, kas būs skatu, es ceru, ka man izdevās to nofilmēt. Tas putnu anu vienkārši, kad desmit putni vienkārši, vienkārši pārlidā par ūdeni. Un pieskaroties knaptā un tad poršu ilnīši. Tāds skatu neatrums, pēdējā bija redzējis. Vispār bija redzējis. Lūk, tālumā jūs varat redzēt liela vaikala dauga. Ja man reiz esat ļoti maziņš. Reāli tas rokrē lielākais veikals. Daudz kociņu. Daudz kociņu. Kunčas. Mēsli. Labvainas ūdens. Jums kaut kas nepatīk pārtiniet. Šis ir ceļojums pa ogri. Un tad ir jāiekļauj arī šo vietu. Šajā vietā, kur tagad ir visas tur novaudzis ar kādiem sūdiem, mēs ar Čeku kādreiz plānojām ieveidot futbola laukumu. Kā redzam, mēs to neizdarījām. Vezēt, tas ideāli būtu. Nozāģēt to pāri kociņu, kaut kādu nosūknēt varētu tonnu ar tonnu, miljonas tonnas ar litrus, huņi zin ko vēl ar ūdeni, būtu vienkārši zaibīs futbola laukums paši savu vajadzībām upas vidū. Pilsētais brīdinis runāšu retāk par pilsākcēmas, ka man varēs dzirdēt. Jo tomēr tas būtu diezgan krīpī. Jo tur staigā tiks ar cilvēku, ar māci bērniem, ar kaut kāds, nezinu, maz mednīts vai vecunks. Vai viņi pilsētas runā, un šeit ir tās un tās. Es tomēr neesmu oficiāli gids. Arī ogri man varētu sākt to maksāt. Es tomēr tagad veicu viņam reklāmu. Skogri skaisti. Yeah, right. Priekšā ar tam riteņu funkcēju. Šeit mums pats ieskat? Laika mums ir tumba. Nu, ir tumbiņi.
Un tā turpinām mūsu ceļojumu. Es biju veicis mazu tehnisko pauzīti, lai noskaidrotu, kāpēc pārtraucu skatīt mūziku, un tieši tā manai tubiņai nomira baterija. Cik nejauk. Mūzika joprojām tagad skanēs, krietni klusāk. Dirdējāt, vai ne? Nu, lūk, tā ir, kur mēs dosimies? Tā, nu, šī ideja viesnīca. Tā lielā baltā māja, kuras tur tālu tālumā var redzēt, un sīvēļņi ir daudz lielāk. Tur ir nemaz dzirdēt tā. Tālumā ļoti knapi var redzēt mazu oriņģīgu ķeģeļu huiņu. Uz to mēs tagad dosimies. Būs vētra! Būs vētra, mani dārgie draugi, bet turieties! Fasten up your seatbelts! Mēs ir kāds ap? Nē. Tas nebūtu jauki. Jūs jau redzat, kā mēs tuvojamies mūsu mērķim mazai oranžējai ķieģeļu butkai. Neviens nezinu, kas viņi ir. Nē, gan jau kāds ir. Es nezinu. Viņi tur jau ir daudzas gadus. Mēs ar čiekurtu solē mēģinājām atlauzt durvis, un tas ir jau kur forši pa sienām varēja parādīties. Redziet! Tad mēs dosimies citur. Redziet, šis ceļa posms ir noslēgts. Dosimies prom no Daugavas. Dosimies prom. Daugavai, dārgie skatītā. Pamājāta tā. Nu jā, ka mēs gan viņu fonā redzēsim. Bet tas vairs nav mūsu galvenais mērķis. Jā, pašlaik mēs brauksim gar šoseju. Tas ļoti bīstami. Es jau mēs redzēsim mirušas dzīvniekus. Vai mirušas cilvēkus. Vai mirušas mašīnas. Tāda iespēja pie šosejas ir ļoti liela. Bet tas, ko mēs noteikti redzēsim, ir miris asfalts. Viņš ir tā miris, kad ir bedrītājs. Atsāks trīceklis. Lūk, te mēs tuvojamies veikalam, par kuru es pirmīs runājam. Es domāju, ka pie viņa mēs veiksim līkumu. Nu, netālu no viņa. Tu trakais krieva autiņ. Nu, kaut kāds šops. Jā. Mēslu visādi. Aizrauc. Skaisto dabu pavērojiet. Mājiņas pavērojiet, mašīnas pavērojiet. Kāpēc es neiedzēru pirms šo te taisīju? Jo besis runāt, es atzīšos. Labi, es jokoju. Nav jau tik traki. Vienkārši slāpst. Nav līdz nekā ko padzerties.
Padomājiet, ka es nomiru. Es tepat vien esmu. Es vienkārši ieturu pauzi. Nekā sevišķi interesanti, ko stāstīt nav. Nu, kā jūs vispār iet? Ko darat? Ko mācaties? Mūsu vidusskolas acuma skatītāji, kādi jūs plānas jūs brīvlaiku? Dzersiet daudz? Vai maz? Es par kafiju runāju. Un teju. Es nevaru runāt par alkoholu. Es jau labprāt. Nevaru. Īstumā jau varu, neviens man te nav aizlietas. Jā. Rūcis ir tveiz ieteikums, kādu alkoholu labāk lietot. Jā. Nu, lūk, teikt, jūs varat jau diezgan tūlu redzēt. Veikalu, par kuru es pirmīt runāju. Labi, īstumā aptuveni, cik tur tālu, kā tad, kad es par viņu runāju, bet... Sēž to, ka mēs ar viņam nenokļūsim, ja mēs tūlīt griezīsimies nost! Tas ir veikals Daugavā. Redziet, 100 metriem ir pagrieziens, uz kuru mēs arī dodamies. Jā, šīs vietas var redzēt arī pirmajā projekta sogra, bet man ir iemesli, kāpēc es vēlos jums nofilmēt. Jo ir vairākas vietas, kuras tur es vēlējos nofilmēt, bet dažādi iemesli dēļ tā arī nenofilmēju. Un tagad tur ir daudz kas mainījies. Lūk, ceļzīmes jaunogra. Jā, tad pasakam ar tā veikalu un Daugu, pasakam beidzot ar tā Daugu vai tā pilnībā. Jā. Tagad let's play the waiting game. Let's play the waiting game. Let's play the waiting game. Tur jau. Un ietekās visas melnās gaismas. Un dzirdēt cilvēks viņš. Nu, bļā. Kretī. Jo viņam sarkanais, bet nē. Viņam būs pārkā plikuma. Kretīnu bars. Kretīnu bars. Un tā, es uzsāku ceļu. Braukšu pa zemēko daļu. Es tieši tāpat kā pirmajā projekta sogra. Un lūk, mēs braucam. Jumping. Kurš tu mums tā ārdās? Diemžēl neuzināsim, kāda mašīnīte vai mācītas tur ārdījās. Varbūt fonā varēja arī dzirdēt. Visāds mājiņš, jā. Mājiņš. Es tojos stacijai. Es neinteresantai. Es neinteresantai stacijai. Ar kabrioli. Rudenī. Malacis. Dāli veiksim netika pie plaušskarsloņa. Viens ir šeit tāds skrūts rajona, viņš ir tāds diezgan krūts mājas. Mašīnas daudz. Stubais kalns. Rudenī nogāt valdāju. Steroīdi. Steroīdi būtu labāk. Man dot spēku, un es izjūtos seksīgs. Nē, es man spēku, un nedot viņu nopist. Un sirdi, un es izjūtos seksīgs. Cilvēk, kačātot ar tādu mikrohantalītu, es man stiprs. Ļoti stiprs. Un tā, mēs esam nonākuši pie Jaunogras stacijas. Jaunogras stacija. Jā, viena no retiem stacijām, kur vēl strādā čelītis, kas iznāk un kas māja ar roku. Tur kaut kādu sūdiņu. Tiet lielā izsaukuma zīme. Un pats stacija. Un vēlamies tālāk. Gāze. Tad mēs gāze, rekti.
tenisa korti. Nē, tie liek nav. Jā, tie ir arī tenisa korti. Es zinu to, ka var tenisa kapā. Vienas, protams, ir nauda. Gulbis te neauga. Gulbis nav agrānīts. Zā. Atgaļiniet lūdzu man jaukiek, man ir jāiet ēpistā. Ir labi lietot Twitter, ka tev nav ko darīt. Ir labi atbildēt jautājumiem, ko uzdod radio SVH no rītiem. Kur ir par futbolu? Lietojam tāds jautājums. Cik spēlētāji? Čempionu kalsu un Čempionu līgas ietvaros vienā mačā ir gūši 5 sāpes. Very easy, 15. Pat Google nevajag. Un par to es dabūtu biļetes uz lietāju, uz boks. Es kur es gribu iebrauks. Bet tu biļetes saprāt dabūt. Es kur tev ir kādam uzdāvināt, kas ļoti vēlās. Jā, ja kāds ļoti vēlās. Biļetes uz Maira Briežu titulu cīņu Liepājā 22. novembrī dodat man ziņu. Jā, man vien tāda būs. Dzirš apels, kas es tur vien braukšu. Tad atgriežamies pie ogas apskats. Daudzdzīvokļu mājas. Šajā pusē privāta mājas. Elektropreses un instrumenti, kad smuka maz mājiņa. Mēs varētu tagad griezt tur iekšā, bet tā negriežu. Es braukšu tieši tāpat kā toreiz. Ja šoreiz cīnīšu tātākas. Centīšos. Varbūt man priekšēt traktors. Tantuka. Bet man tas netraucēs. Evelīt. O, sirdzinu gan tantukus, gan traktoru. Traktoru tantukus. Ārums šo laiku ļoti labs. Jā, mazie bērnu retiņi. Bet varat uzmanies, neuzpēcīs viņu visus. Caravan! There's a caravan! I hate those! Nu nekā. Tātad, šeit ir kalni, kur mēs tagad brauksim garām. Sauc zilie kalni. Nezinu, kāpēc mums nozīmē zilajiem kalniem. Es nedomāju, ka senajos laikos tu dzīvo daudz geji. Varbūt arī. Varbūt arī. Un tur katru gadu tur notiek slēpošanas, tādi krosiņi, tur ārdās riteņiem. Lūdzu redzēt. Brauksim garām, varbūt tur redzēt trepnieks. Ārtāk uzkāpt viņus. Tas gan man kā riteņu braucēm neko nedos. Man tieši grūtāk tad ir. Te ir pat trepnieks. Galvenais ir šeit. Un tā, mēs stūpējamies. Mēs stūpējamies. Marketing klausā. Un čalēdz diviem suņiem. Diviem vienādiem. Un divām vienādām siksniņām. What the weird. Šis rajons man pašam ir slikti pazīstams. Bet viss ir pārbūvēts. Ilgu laiku. Tad jūs uzmēsiet, ka mēs šeit vēl ir būt. Ne jau šis stāvietas dēļ. Ne jau šis stāvi dēļ. Ne jau šis mājas dēļ. Ne, karalaugu šeit netais. Arī stāvi tā. Jā. Daudz māju nok. Tātad, kāpēc šeit brauc? Pirmkārt, vēl gredi jauns apgaveida ceļš, kurš gan vēl nav pabeigts. Bet nu var redzēt, ka viņš mums aplis. Vai es mums kaut kas aplina līdzīgs. Tagad man jāmēģina izdomāt, kā es tur tikai tur, kur es vēlos. Čau! Cik darbinieki! Es nāku pieprasīt jums darbu. Es nokavējuši. Algi nost. Tā. Šeit lielā foršā būtu, kur tālumā redzēt. Ar zelta no jumta. Tā ir hokeja hala. Kur tad taisīs vēl hokeja reportāžas. Mēs tur viens ir meža tehniku laukums. Es braukšu citu. Jo tur mēs šeit kādu gadu nespēlējam. Divus.
uz citur. Lūk, daudz jūka mājas, dažādi veikali, super džims. Kādi ir atlikušie minēti? Nav jau ir daudz. Nav jau ir daudz. Vēl tikai pāris vietas, kuras jāapmeklē. Mierīgā! Man jau nav, ka tu redzi ar zaļo karu. Jei, zaļais priekš manī. Pārkāpšu visus noteikumus un braukšu kā kretīns. Volvo, Audi. Un lūk. Šī ir Ogres ģimnāzija. Un Ogres ģimnāzijas futbola laukums. Vai esi īpaši? Mēs ar Čieku šeit spēlējam futbolu. Ai, kaut kāds krāsvenis ūdīt. Mums izbrauks pa slepu no vietu. Hidden Road. Pēdējais skats uz dienu futbola lapu. Pēdējais skats uz stūri. Viņiem vairs nav! Viņiem vairs nav! Priekšo klāda man ir šiem. Viņiem vairs nav! Hey bars! Ja mēs te nav siena kaudzes, lai meitenes varētu kā lielākajā daļā vasaras draugiem lai galerija safučēties guļot uz siena kaudzēm, vai arī lai lēdmaniešiem būtu kur pabarot savu zirgu. Jā, diskriminātāji, vai arī vienkārši zirgs visu noēda. Arī tās variens pastāv. Jā. Pagrieziens, atvadamies no Ogres ģimnāzijas, atā ģimnāzijas. Lūk šeit trepīts, šeit ir nedaudz šešķīvis un lākas ūdens tornis. Ūdens tornis nedaudz šešķīvis, bet kas to lai zinu, varbūt ir izņemēt citu mēdīšu. Jā, pagriežamies. Tā mēs dosimies uz pilsētas skvēru. Jā, tur es arī jau toreiz biju. Bet nu, nekas. Toreiz jūs nedzirdējāt manas komentārus, un jūs neesat ogrēniec, vai jums nav labi draugi ogrēniešu, ka mums pasīt. Jums nebija nejāspas, ko es tur toreiz vispār filmēju. Es sapratās, nu tā ir ogre, jo projekts ogre. Un tā kā tas bija latviski, noteikti tā ir ogre kā pilsēt, nevis cilvēkādājs. Jo būtu nelaģiski, es rakstītu projekts latviski, un cilvēkādājs angliski. Un tātad mēs lēnām, jo tuvamies mērķim. Ogres skvēram. Citas vietiņas mēs kreiposim citreiz. Uz laiku mērķi ir atlicis tikai Ogres skvērs. And few mystic places. Few mystic places. But you will see. You will see about that. Tur varētu griezties tur, tur es negriezīšos. Mēs griezīsimies tur, kur mūsu vada skaistais. Asfalts. Bruģis. Tur mēs vada skaistais rozā bruģis. Bērndārs. Mūzikas skola. Olbruk 26 km.
Kāds bija bloti? Jā. Tad mēs jau būsim centri. Labs doma. Jā, tā lielā smukā palākā māja. Atkal redzam ciplinēties šķīvi. As known as ūdens torni. Agrāk tu biji seps. Es tagad nezinu. Un tā mēs esam piedalījušies pie... Mēs esam piedalījušies pie skvēra. Jā. Atkal pasīties uz ogres domi. Pēc milzīgs ogres ģērbonis. Tas pierāda to, ka tev sevi mani. Es ir jau mani vajag ģērbonis. Līdz būs riski izvēja viņu. Vasarā šis te kulcis. Vasarā šis kulcis ir... Kā viņš atbūt? Strūklaka. Jā. Kuru? Mēs bērni. Lēkā, nārdēlis, meitenes guļ, kad ir pālī. Jā. Trakiet padzerās. Nezinu, neesmu gan redzējis. Kā suķēt, bet gan jau ir. Piesvienības migrācijas dienas, kurš atgūt savu pasu. Logas vēstu redakciju. Redzējāt tās mazās brūnās durtiņas. Tur kādreiz pārdeva legālo zālu. Neesmu nekad mēģinājis. Pareiz darīt. Visāds kafejnīts. Pasts. Creepy. Vēl viena kafejnīca. Ar akcentu preču veikals. Bite. Lokas kultūras nums. Centra Elvīts. Tā kaut kur solārija. Nezināju, jo tādu nelietu. Lombards. Tev nav par garšīgs volks. Dzirdzēt šo te kalnu? Jā, šo. Redzam. Šā kalnā ir mistiska māja. Vārdā Ogres, pirmā vidusskola. Par 12 klases pabeidz melnais un čiekurs. Ok, tur var redzēt, ka spīd cauri. Mēs jau tuvojamies. Mēs jau tuvojamies nākamajiem Mystic Place'am. Mēs tuvojamies nākamajiem Mystic Place'am. Lūk, es jau redzēju augstu pirmo ģiju skolu un tās trepas pilnā godībā. Jā, ellīga vietiņa. At the hell place! I'm on a highway to hell. Jā, jau kad mēs redzēsim tā gatavu. Tā. Mēs esam nonākuši pie līkā tilta. Tilts par upi. Tiesa nedaugu, par ogri. Ogri ir viena no garākajiem Latvijas upēm, starp citu. Ja pareizi atceros, ceturtā garākā Latvijas upa. Viņa sākas cēsīs, apmēram turpat, kur Gauja. Jādīts labi, priecē! Tas tālumā ir dzelce. Tas tālumā tilts, ko es jums tikko raudīju, ir dzelstaļa tilts.
šī ceļa galā. Viena ēlīga dzertu, kokas lielākā dzertu. Šis ir lapu kalns. Vienkārši bīstam vietu ziemā, tur ir nenormāls slidens. Pagājušreiz atcerieties, es braucu uz ceļa noslēgumu. Lūk pa ielu. Šeit mēs veiksim līkumu. Kura laikā es jums sastāstīšu kaut ko ļoti interesanti. Tātad, es jums pamācīšu. Lūk, es braucu toreiz šeit ceļu, bet šodien mēs brauksim gar dzēles ceļu. Kā var man dzirdēt, tieši brauc vīgu jūpsienas. Ļoti jauki. Lieliski. Jā. Elektriskie sapietam, cik jauki! That's a bit of pressure. Just too fast, too furious. Viņš jau pietur. Yay! Nē, es jau tik spāri. Nain! Nē, iedomāsimies, ka mēs brūsim vilcienā. Šķiet, šo te visu redzat no vilciena loga. Tas ir tajā sliešpusē. Šī mašina tajā brīdī būtu stāvējuši, nevis braukuši. Un tātad jūs braucu šo tas liežu ceļu. Braucat. Jūs ieraugat pa logu šo te māju. Šīs te mājas. Jūs sajūtat, damn, vilciens kļūst lēnāks. Ja tu esi pārvogs pieturu, pārvogs staciju. Redzat šo te šrotu. Un vēl vilciens piebrauc pie perona. Jūs sēdaties īpaši. To pārvaks stacijai, kur tur tālum arī spīd. Jūs varbūt viņu jau saskatīt varat. Kaut kā haļāvina. Vilciens apstājās. Jūs izkāpi tārā. Jūs pa šo te ceļu dodaties taisnā ceļā. Uz. Pārietuvi. Nezinu, kā jūs vēlāk nosaukt. Pretējā pusē acīm redzot arī tuvojas vilciens. Lūk, jūs nonākat pie pārietuvis. Jūs esi pie viņas nonācis. Lūk, tur tālumā jūs redzat pārvogu staciju. Atzīmēs par mazo neveiksmīti, ja grūti noturēt telefonu rokā, braucot par tā pārietu. Viņa ir augsta. Tad jūs iedomājat, iet šajā ieliņā. Pievēršot uzmanību pusē, ko es filmēšu.
tāpēc jums saku pievērst uzmanību šim mājām. Vienā no viņam dzīvo Misters Čiekurs, kur ātes jums jāatklāj pašiem. Kādā veidā es nezinu. Kas ir klavējiet pie visām durvīm, prasat šeit dzīvo Čiekurs. Un tad jūs iziet no šīs ielas un jūs domājat. Es varu palikt pie Misteru Čiekura. Vai arī es varu doties par šo ceļu, vai es varu iet atpakaļ un doties uz staciju. Mēs izmēģināsim šo ceļu. Interesanti, vai ne? Kind of awkward. Es pateik, kind of awkward. Jūs nonākat pie... Lūk, ja es būtu gājuši gar staciju, jūs iziet ārā šeit. Jūs nonāk pie šāda veikaliņa, un šī kalna, uz kur jūs arī varētu iziet ārā, ejot gar staciju. Jūs ejat augšā pa šo kalnu, lēnām, noguris. Neizpratnē, kāpēc jums tur jāiet. Tad jūs skatāties, ka šeit ir transformators. Jūs transformers, transformators. Oh, shit. Jūs redzat, ka šeit ir? Daudu māju. Viena no tām ir melnā. Un ar to arī mēs noslēdzam šo video. Like, subscribe un comment. Goodbye.